Latvijā ar C hepatīti inficēto personu skaits pārsniedz 40 tūkstošus, bet tikai neliela daļa no viņiem zina, ka ir inficēti, jo sākuma pazīmju šai slimībai var nebūt. C hepatīts tā ir slimība, ko izraisa C hepatīta vīrus, un viņš izraisa iekaisumu aknās. Tas pats pa sevi, tas iekaisums sākotnēji pat nerada lielas problēmas pašam cilvēkam. Bet problēmas veidojās ilgākā laika posmā. 10-20 gadu laikā šis lēnais iekaisums var novest procesu līdz aknu cirozei. Un tad, ja ir izveidojusies aknu ciroze, tad ir risks aknu vēzim. Un, ja mēs paskatāmies uz šo mulāžu, tad te var redzēt šajā pusē normālas aknas. Te jau ir tāda fibroze, kas aiztaud izgulsnējās aknās normālo šūniņu vietā. Un šeit mēs redzam, ka jau ir noformējusies ciroze, tāda grubuļaina, neglūda aknas virsma, kad ir kārtīgi saistaud aknu šūnu vietā. Un ja normālo šūnu vietā ir saistaud, tad, protams, ka viņas neveic savu funkciju. Ja? Neveic ne ražošanas sintēzes, ne atindēšanas funkciju. Un tas ir nopietnis jau pat dzīvībai bīstams stāvoklis. Jo saulaicīgāk tiks uzsākta C hepatīta ārstēšana, jo lielākas iespējas izārstēties. Ja C hepatīts netiek saulaicīgi ārstēts, pastāv risks saslimt ar aknu vēzi. Tie, kuriem nekavējoties būtu jāsāk ārstēšana, ir tie, kuriem tas process jau ir aizgājis no normālām aknām uz fibrozi, ja? Kad jau tuvojās tai cirozei vai varbūt viņa jau ir noformējusies. Ja? Tad būtu tā, ka nekavējoties jāārstē. Šobrīd ne visi pacienti, kuriem ir atklāts C hepatīts, uzsāk ārstēšanos. Kāds tam ir iemesls? Ārstējās mums tiešām aptuveni 1/4, 1/3 daļa no visiem pacientiem, kuri zina, ka viņiem ir C hepatīts. Ir viena grupa pacientu, kur finansiāli nevar atļauties, ja, jo līdzmaksājums šobrīd ir 200 eiro mēnesī vidēji. Dažiem mazliet vairāk, dažiem mazliet mazāk, bet vidēji 200 eiro mēnesī. Un ne visi pacienti to var atļauties, un viņi vienkārši pasaka, man nav naudas un es neārstēšos. Ar C hepatītu var inficēties saskarē ar slima cilvēka asinīm. Tas ir manikīri, pedikīri, tetovējumi un dažādas citas procedūras, kuras tiek veiktas dažādos kosmētiskos salonos. Protams, narkotika lietošanas laikā par to vispār runa nevar būt. Arī dažkārt medicīniska manipulācija laikā vai pie zobārsta ir iespējams inficēties ar C hepatītu. Ja cilvēks dzīvo kopā ar citu, kuram ir C hepatītis, tad noteikti ir jālieto savu zobirstīti, savi manikīri piedarumi, savi skūšanās piedarumi. Lai mazinātu iespēju inficēties, speciālisti iesaka pie manikīra doties ar savu manikīra piedarumu komplektu. Riska grupā ar paaugstinātu iespēju inficēties ar C hepatītu ir mediķi, policisti, ugunsdzēsēji un drošības dienesta darbinieki, kuri veic savus profesionālos pienākumus. Apmaksa no valsts puses mediķiem un drošības dienesta darbiniekiem, kuriem konstatēts C hepatīts, ir 75%, pārējie 25% jāmaksā pašiem. Ja darba spējas tiek zaudētas vai ierobežotas, tad kā jebkuram profesionālim, kurš ir zaudējis darba spējas, ir iespēja saņemt no valsts atbalstu saistībā ar arotas saslimšanu. Tas parasti ir pabalsts veselības aprūpes pakalpojumu sekšanai. Viņš ir tāds sākotnēji liekās liels, ja pārsniedz 1000 eiro, bet nu, tas ne pārāk foršais ir, ka viņš ir vienreizējs pabalsts. Ja C hepatīts ir diagnoze slimības vēsturē, tad diemžēl tā ārstēšanās ir ilgstoša, sarežģīta, dārgi maksājoša. Latvija ir vienīgā valsts Eiropas Savienībā, kur C hepatīta ārstēšana kompensē tikai 75% apmērā, un vienīgā valsts Eiropas Savienībā, kur netiek veikta aknu transplantācija. Diemžēl mēs esam vienīgā valsts Eiropas Savienībā, kur netiek veikta aknu pārstādīšana vai aknu transplantācija, kas ir vienīgā ārstēšanas metode situācijās, kad ir aknu ciroze. Kad nav vairs viss, tas ir neatgrieznisks process. Cilvēkam ir laiks skaitīts, viņš ir nolikts. Un aknu transplantācija ir zināma pasaulē jau gandrīz 50 gadus. Tā ir efektīva pierādīta ārstēšanas metode. Mums Latvijā ir sagatavoti apmācīti speciālisti. Mums ir iespējas veikt aknu transplantācijas. Bet mums tas netiek veikts, tāpēc, ka tam netiek piešķirts finansējums. Cik gadiem jāpaiet, lai pacienti varētu pilnvērtīgi ārstēties, saņemot 100% valsts atbalstu? Solījumu politiskajā līmenī vieš cerības jau tuvākajai nākotnei.
kas būtiski atvieglos ne tikai C hepatīta slimnieku, bet arī viņu tuvinieku ikdienas dzīvi.